Vairāk nekā 2000 skolēnu no visas Latvijas šodien Ādažu militārajā bāzē iepazinās ar karavīru ikdienu. Skolu audzēkņiem tika izrādīta militārā tehnika un ieroči, bet lielāko prieku sagādāja paraugu demonstrēja un stāsta Zemgales televīzija. Ierastos apmācību trokšņus Ādažu militārās bāzes poligonā šodien papildināja bērnu čalis. Skolēniem tā bija iespēja nevienkārtīgi izkustēties svaigā gaisā, bet arī apskatīt un izpētīt gan Latvijas armijas, gan NATO sabiedroto tehniku. Man vairāk patīk spāņu tanks, tāpēc, ka tur es vairāk var ielīst tankā cilvēki. Aha, tu arī gribētu kādreiz kļūt par karavīru? Nē. Kāpēc? Tāpēc, ka man nepatīk īsti karot. Tikmēr vecāko klašu skolēni labprāt pētīja arī dažādas ieročus un uzzināja, kā tie darbojas. Ļoti daudz karavīru no Spānijas, tur laikam bija no Slovenijas arī, ja. Bet tā kā starptautiska vide patīk. Ja. Uz skolēnu dienu lielākajā militārajā bāzē Baltijā ieradušies jaunieši no visas Latvijas. Tālu Kristīgā vidusskola lepojas, ka Nacionālo bruņoto spēku rindās jau esot neviens viens šīs skolas absolvents, bet tagad jāaudzina jaunā maiņa. Nu, šeit mēs ieraugam, kad mūsu dzimteni sargā braši karavīri ar labu, skaistu, spēcīgu tehniku. Un bērni iepazīst šo tehniku un domāju, ka kāds no viņiem varbūt arī izvēlēsies kādreiz nākotnē kļūt par dzimtenes sargu. Savukārt mazākumtautību skola pedagogi atzīst, ka tā ir viena no iespējām, kā audzēkņiem mācīt patriotismu pret valsti, kurā esi dzimis un dzīvo. Gribam bērnus pieredināt pie tā, ka viņi dzīvo savā valstī, ka viņiem ir sava armija. Lai viņi redz, kā tas viss izskatās un kļūst par savas zemes patriotiem. Skolēnu dienas tradīcija Ādažu militārajā bāzē aizsākusies pirms dažiem gadiem. Lielāko interesi izraisa paraugu demonstrējumu. Šoreiz karavīri rāda, kā mūsu valsts tiek aizsargāta no nevēlamiem viesiem. Tādā veidā mēs ceram izglītot par to, ka būt savam valsts aizstāvim patriotam, ka tas ir svēts darbs. Skolēnu dienu Nacionālo bruņoto spēku militārajā bāzē notiek pavasarī un rudenī. Šodien to apmeklēja vairāk nekā 2000 skolēnu. Sandra Lētāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.